Nu ko, čau, te ir cīruļu ģimenīte. Ir sācies bērnu brīvlaiks. Un vecāki, par cik ir ļoti, ļoti sagrēkojuši, viņi nav paņēmuši uz Turciju bērnus līdz. Tad mēs esam apsolījuši, ka bērnu brīvlaikā jūs varēsiet izvēlēties, ko jūs gribēsiet darīt. Bet mēs, diemžēl, laika trūkuma pēc mēs nevaram izbraukt nekur uz ārzemēm, kā to ļoti daudz tagad ir izdarījuši, skatāmies un siekalojamies, kā citas ģimenes ir aizbraukušas atpūšās Turcijā. Tad bērniem tika piedāvāta iespēja, ko jūs gribat darīt. Un tad bērniem tas pats galvenais, kas bija, viņi gribēja, lai būtu viesnīca, obligāti palikt kaut kur pa naktī. Otrs bija, lai būtu baseins. Un lai būtu džakūzī. Lieldai akali ir, lai būtu garšīgs ēdiens. Un tad mēs esam tagad ar bērniem atbraukuši uz 3 dienām uz Rīgu. Nekur tālu, bet tepat uz Rīgu. Uz divām fantastiskām viesnīcām. Tās viesnīcas, protams, jūs redzēsiet, kuras mēs esam šoreiz izvēlējušies. Un pastāstīsim, kādēļ tieši tās viesnīcas izvēlējušies. Un rītā bērniem akali būs iespēja izvēlēties, ko vēl mēs pa dienu šeit Rīgā sadarīsim. Un tā kā mūsu piedzīvojums ir sācies, mēs esam atbraukuši uz Rīgu, ārā līst lietus. Briesmīgs laiks. Ļoti briesmīgs, jā, un tagad mēs atbraucām uz Līdiņu vienkārši paēst, ieturēsim pusdienas, un tad jau dosimies ievākties savā pirmajā viesnīcā. Nu labi, ilgi negaidīsim, un tā pateiksim, pirmā viesnīca ir Velton Rīgā spa viesnīca. Ir te patām centrā, Vecrīgā. Tā kā jā, mēs ātri uzēdam un dodamies uz viesnīcu, jo, protams, ka bērni nevar sagaidīt, kad tiks baseinos. Jā! Esam tikuši līdz viesnīcai. Viesnīca, Velton Rīgā Hotel Spa. Un te patām uzreiz pāri ielai, uzreiz ir Stokmens un uzreiz ir Forum Cinema. Īstenībā baigi ātri aiziet, ar vakarā varam uz kinīti, ja izdomāsim. Bet patreiz mums ir jāsteidzās uz spā, jo spā ir brīvs tikai sākot no 2 līdz 3:30, pārējā laikā esot visi aizņemti. Šodien esot ļoti daudz cilvēku. Protams, kad ir bērnu brīvlaiks, tāpēc arī cilvēku ir diezgan daudz šeit. Rekorodis jau kā grib uz spā, jau pat nes divas somas. Galvenais bija tā, ka mājās, kad bija Jānis Somas, viņam viss bija pa smagu, bet tā, ka jāsteidzās ir uz spā, viņš ir pirmais. Mēs esam iečekojušies jau, tagad ir mums numuriņš iedos. 5. Stāvā un tūlītām brauksim, apstīsimies, kāds ir mums numuriņš. Čeku, lifts ir vaļā. Aiziet, ej, kur ir lifts. Šodien treniņu taisīt. Mēģinu pat tādu mazīt. Juhu, mūsu stūra numuriņš. Nu, būs vietas mums viss. Būs, mierīgi. Šitā mana, šitā mana. Šitā mana. Bilguļamā gulta. Man ir augstāk. Jā, un tas ir lielāks, tāpēc. Es gribu. Kur ir lotas gulta, tā? Aha. Es gribu uzreiz. Nu, numuriņš tiešām ir ļoti plašs. Priekš mūsu ģimenes, pilnīgi pietiekoši. Kur ir arī vannas istabā. Juhu! O, vanna arī ir. Ā, varam neiet. Varam neiet spā, paliekam vannā. Ko? Paliekam vannā? Nu, nesmuki. Tā nedrīkst. Katram ir čības, katram ir vielas. Īstenībā mēs nekavēsim daudz laika, jo divos mums jau jāiet un jau ir pāri diviem. Mēs fiksi ģerbimies un dodamies uz spā. Tūlīt parādīsim, kāds ir šeit spā, jo mēs varēsim šoreiz salīdzināt. Mēs esam hotel Velton Rīga un rītā mēs būsim Velton Riverside. Tā kā salīdzināsim, kur ir labāks spā un kur ir foršāk palikt ar bērniem. Vai ne? Jā. Rodim, tev te patīk? Jā. Ko? Jā. Kas tev patīk? Gulta. Kā lielākā daļa no ģimenes ir gatavi spā procedūrām. Ne procedūrām, bet spā. Baseiniem, džakuzi.
braucam tagad lejā, apskatīsimies, kāds ir šeit. Nē, uz mīnus divi vajag. Šeit iekšā ir tiešām ļoti tumši, bet īstenībā nu tā diezgan mājīgi, diezgan omalīgi. Ja mēs ļoti ceram, ka kādā brīdī mums sanāks paprasīt, lai mums iestājas gaismu, lai mēs varam uzfilmēt un parādīt, kā te īstenībā izskatās. Esam nodzīvojušies pa spā, tagad ir nedaudz jāatpūšās. Piekusam basēns, džakuzī, sauna, basēns, džakuzī, sauna. Tagad nedaudz ir jāatpūšās, un tad ir jāskatās, ko mūsu lielde ir izdomājis, kāds ir nākamais plāns. Īstenībā šodien jau bērni nosaka to plānu, kad tu prasīsim bērniem, kas būs nākamais plāns, ko mēs darīsim. Yesterday there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. Atnācām pēc spā, sarunājām ar bērniem, kad izdomāsim, ko mēs tagad darīsim. Kā jūs domājat, ko mēs darījām? Mēs forši atgulāmies un visi aizmigāmies. Labi pagulējām. Un tagad sarunājām, ka nekur šodien ārā no viesnīcas nebrauksim, paliekam te pat viesnīcas, atpūšamies. Tagad esam nonākuši lejā uz restorānu un paēdīsim garšīgas vakaras. Es ļoti ceru, ka būs garšīgas. Mēs ar Ivaru vakariņas iesākam ar zemeņu zupu ar saldējumu. Ups, nē. Nē, jo nē, īstenībā tā ir biešu krēmzupa pikanta ar kazas sieru. Te atnāca tik lielas porcijas, ka diez vai bērnu apēdīs. Es zinu, ka es šodien būšu ļoti pieēdies, jo man nācies apēst gan savas porcijas, gan vēl bērnu porcijas. Raudi, ko tu paņēji? Frī un visnas nageti un kečups. Kečīgi? Jā. Un Lotte ir arī tāda porcija. Lotte, ko tu paņēji? Pastu ar lasi. Un tomātiem. Un šeit ir ļoti skaistas tēņas. Šī tēja ir roža tēja. Tur ir tādas rožu pumpuriņi iekšā ir. Apelsīns. Galvot, vēl sīrupiņi tiešām ļoti garšīgi tējas. Un arī skāba, galīgi skāba. Saldi skāba. It kā mēs esam restorānā, bet manuprāt, šī ir lielākā porcija manā mūžā, kas ir atnesta restorānā. Vai tiešām restorānā ir tik lielas porcijas? Garšīgi. Kas man tur ir? Risotto ar vistas gaļu un cēnēm. Un tev? Kartupeļu klimpas. Arī tāda porcija, es nezinu, mums uz visu ģimeni parasti mājās tādiem. Taču, mums visi. Un Lotte jau ir tikusi pie saldām, un Rotis ir ticis pie pankukām un arī. Labi, Lotte saldais ir ļoti pieņemams izmērs. Kā kafija. Ko? Riktīgi kā kafija. Kā kafija? Un Rotim trīs pankukas saldējums un vēl logas. Ir labi? Jā. Nepārēdīsies? Nezinu, jā. Aliņu nevajag tev pavirkt? Es jūtu, jā, ka mums abiem ar rodi, lai varētu šito visu apēst, vajag pa vienam kalsam aliņu. Daini piedod, nu vienu aliņu, nu piedod. Rīt no rītā mēs dodamies uz spā. Mums ir tagad stunda, kad mēs būsim vieni paši spā. Lelda iet ar kaut kādiem kloķiem. Jā, ko tu darīsi tajā spā ar tiem kloķiem? Ko Lotte darīs ar tiem zelžiem? Ko viņi darīs? Es arī, protams, eju somu, bet man somā ir
ūdens līdzi paņemts, bet ko meitenes darīs. Bet jā, mēs varēsim tagad vienu stundiņu papriecāties pa spā vieni paši. Un pēc tam iesim brokastīs. Vakariņas bija tik lielas, ka nevienam negribas vēl ēst. Lauta, tev gribas ēst? Jā. Jau? Mhm. Nu jā, tu jau pusporciju. Viņa pusporciju vakar neapēda, mēs dabūjām ēst. Tagad no rīta vismaz ir saslēgtas gaismas un mēs varam parādīt, kā īsti šeit izskatās. Jo vakar, kad nācām, tad tiešām šeit bija diezgan liela tumsa. Skolnieku brīvlaiks un it kā bērnus vajadzētu izklaidēt, bet sanās tā, ka aizgājām. Mēs uz spā no rīta, paģumpījām nedaudz, palēkājām pa džakuzāru un pa baseinu, un pēc tam Lelde bija karsto akmeņu masāžu, un tikko mēs esam atgriezušies, un Lelde nu šiem var padalīties, kā viņai patika pirmo reizi ar karstajiem akmeņiem. Man liekas, nebija pirmā reize, kaut kad man jau bija bijusi tāda masāža, bet... Es aizmigu gan trīs, baigi forši bija tiešām, ir tik forša sajūta. Relaksējos, beidzot. Tagad ģērbjamies un beidzot ejam brokastīs. Rodis jau ir saģērbies. Rodis jau grib. Viņš saka, es jau gribu ēst. Es pilnīgi negribās ēst. Vienkārši ātrāk saģērbos, pēc ātrāk uz viesnīcu braukt. Mēs braucam uz nākošo viesnīcu, mums jau ir vairāki apskats objekti Rīgā, ko mēs noteikti šodien izmantosim. Tā kā, jā, pēdam brokas, svācam, kravājam mantas, ejam pēc mašīnas. Mašīna mums ir vienā maksas stāvlaukumā un nezinām, cik pa viņu mēs samaksāsim. Bet kaut ko samaksāsim, šeit nav kā dobalē, kad te visur, kur lietas visur ir pa velti. Tā kā savācam mašīnu un dodamies uz Adventure Park. Esam izvākušies jauno numuriņa un esam ceļā uz veikalu Alfa, uz Akropoli, kur ir šis Adventure Parks bērniem. Nezinu, kāpēc arī uzprasīju vai pieaugušie ies, nezinu, ko mēs tur ar Lelu darīsim. Lelu, iespējams, ka lēkās pa batutiem. Nē, es iešu uz Alfa. Mēģi. Šo veikaliem. Bet ko mēs varam pateikt par šo viesnīcu, kur mēs palikām pirmām kārtām? Viesnīcā palika tikai dēļ brokastīm vien ir vērts, un arī īstenībā vakarā vakariņas bija tik lielas un viss bija tik garšīgi, kad atbraukt kā tādam lielam gurmanam garšīgi paēst, tas jau bija baigi forši.
Viens mīnusiņš gan ir, ja jūs atbraucat ar automašīnu, tad ir jārēķinās, ka automašīnu novietot tādu savu viesnīcas pārkinga nav. Ir pa 15 eiro, ir iespējams atstāt viņu kungu ielā. Mēs viņu atstājām vienā blakus pārkingā, kur pa 12 eiro no 6 vakarā līdz 10 rītā. Es gribēju teikt, ka ļoti laba lokācija, ja paliek pa nakti viesnīcā. Pāri ielai var ar kājām aiziet uz kīnu, uz vakara seansu, piemēram, un no rīta aiziet uz galeriju centrus, šopingā. Atbraukuši uz Adventure Parku un no ārpus ir tas tik interesanti, mēs nevaram sagaidīt tikt iekšā. Un es nevaru sagaidīt iet augšā, tāpēc... Iekšā mēs augšā? Iekšā, no augšā arī, tāpēc var... Augšā uz Batuti, vai ne? Jā, tas Batuti parks. Un arī es pats nevaru sagaidīt. Ejam iekšā, paskatīsimies. Let's go to go! Nē, ko redzēt, ka augšā lēka? Kas tas ir labirīns? Jā. Te var izstiepties. Tu nevarēji. Es vēl domāju, ka te varēji augšā. Te tā kā ziemā. Arī es lienu pa šitām trubām. Arī mums ir tikās atrakcijas. Galvenais kaut kur neiesprūst. Kas tur galā? Ā, galā ir Batuti. Pagaidī. Nu, rodi, aiziet. Vēl augšā. Man ir vēl kaut kā. Tev vēl kaut kā? Jā. Tev jau rokas stipras ir. Tu pievilkties arī vari, tad jau aizies. Nā, lopi. Skaties, rodi, kur kājas arī likt. Jā. Liec uz tiem vārtiem kāju, jā. Lota tu līdz būs augšā. Jē. Kā pelbi izšīt, rodi augšā. Atspējies tagad. Laidies vaļā, laidies vaļā. Vau, rodis tā kā alpīnis, riktīgs. Jā, kājām, Lota, vau.
pirmo reizi mēģināšu kliņš kāpšanu. Pastīsimies mēs kopā ar Lotte, bet Lotte ir jau smalts, tad viņa ir iesildīsies, viņa jau māk. Es tad nemāk. Lotte. Pirmais ir tās, ka ir bailīgi palaisties vaļā. Bet ir labi. Reāli tas pirmais no augsts palaisties vaļā ir diezgan tās bailīgi, bet tās stromīgi. Bet divreiz uzkāpām, tieši ir pilni. Man ir piekusuši. Nu, Lotte, kā tev? Šis arī viss līdz galam strongmenis. Patika? Jā. Man ļoti arī es jūtu, ka noķēru tāds bērnības atmiņas. Bija baigi kruta. Bet Rotas nevar nomierināties. Viņš saka, viņam vēl vajag pievarēt pēdējo sienu. Jātiek līdz augšai. Jātiek esot līdz augšai beidzot. Vēl bīši un tu esi augšu. Jei, malač! Tu esi augšā. Lec lejā. Un jump! Goli, patika? Jā. Jā, viens vārds. Visu atkal daru. Vienkārši gribas vēl tik daudz. Vēl gribas? Jā. Jābrauc atkal būs šeit? Jā. Tāpēc esam atbraukuši uz Riverside viesnīcu, iečikoties, apskatīties, kāds ir mūsu numuriņš. Un tagad aiziesim, parādīsim, šis ir lielāks, šis ir plašāks, gaišāks. Mums ir arī augļi. Ejam, mūsējie visi jau ir iekšā, jau priecājās pa numuriņu. Šis tiešām ir tāds īsts ģimenes numuriņš, līdz tam parādīsim. Parādīsim šo ģimenes numuriņu. Kas tā par ģimeni šeit ir, es nezinu, bet it kā iedeva, mums visajiem iedeva vienu numuriņu. Kaut kāda svešā ģimene te ir. Kas te ir? Mums ir tik plašs numuriņš. Mums ir tik, liela divguļamā gulta. Pamēģinām ielikt, kā to rāda reklāmās. Kas tā? Kas diepa smiekliem tādā? Ko? Īsa gulta. Īsa, jā. Re, kur mums ir? Mums ir vanas istaba. Atkal mums ir vana. Tāda vanas istaba. Skatīties, cik daudz ir ziepes, šampūni. Kas te vēl ir? Kaut kādu magu vīle vai kas te ir? Ķemme. Zobu komplekts. Vanas sāks. Kas šitas tāds ir? Zobu higienas komplekts, vēl tā, vēl tāda teida. Un kas ir pats foršākais, tas, ka šitie sīkie mums vakarā netraucēs. Un varēsim mierīgi mēs ar Leldi pastīties kīno. Man ir, kur viņiem ir pilnīgi sava istabiņa. Katram ir sava gulta. Rodi, kur ir tava gulta? Kur tu izvēlējies? To, jā? Nu ieliec iekšā, parādi, tā kā es ieliecu. Abi. Hava! Kur tu pazudi? tu aizlici pa vidu. Es ielicu iekšā vakrumās. Arī bērniem ir savs televizors. Vakarā ieslēgsi viņiem ar veco raidījumu Miedziņš nāk. Nu jā, ļoti plašs numuriņš. Thank you.
mēs vēl neesam bijuši spārs šeit ir daudz lielāks, un arī brokas telpas, un te lielāk tā mums iepriekšējā viesnīcā teica. Forši arī, ka mums ir auglīšu trauks. Auglīši. Tu vairs nebūs. Bet tagad jā, mēs tūlītām aizbrauksim uz digitālo muzeju, kur pusčetros sāksies, nezinām kas, bet kaut kas par Japānu. Bērniem īstenībā ļoti patīk Japānu, viņi visu laiku fano pār Japānu un saka, kad ir tā valsts, kur gribētu aizbraukt. Tā kā uz Japānu pašu mums patreiz nesanāk aizbraukt, bet uz muzeju, kur kaut ko rādīs par Japāņu. Japānas mākslas darbi tie būs. Ā, jā, Japānas. Vai ko Leldi zina, kas glēznes, tur būs? Glēznes mākslas darbi būs digitālā veidā. Pa ekrāniem lielajiem. Ne jau oriģināli, bet nu, tā kā uztaisīt tādu tā kā izstādīte digitālā veidā. Lelda apsēdās un īstenībā viņa varētu apsēsties citā vietā, tad būtu divi vietā. Viņa ēstu augļus šeit un uzreiz šeit var žāvēt matus. Rekuru, skatieties. Šitā te. Un šitā var žāvēt matus. Redzēt, cik labi īsta viņa šeit uzreiz. Taisi žāvē matus, ēd augļus un fano par Japāņu muzeju. Labi, mēs dodamies uz šo Japāņu muzeju digitālo. Parādīsim arī droši vien, ka jums, ja jūs labi uzvedīsieties, un pavisam pēc tam drīz būsim apakaļ un dosimies uz spa. Esam atbraukuši uz skolas ielu 2, uz digitālo galeriju. Un tūlītām iesim iekšā, pabaudīsim Japāņu mākslu. Nobaudījuši Japānas mākslu. Ģerbamies, taisamies uz spā. Mums spā ir 4:30. Mums ir pusotra stunda laika. 6:00 pie mums nāk ciemos Mārtiņš un Laura. Pasēdēsim mūsu foršajā numuriņā, papļāpāsim pa dzīvi. Pa turpmākām darbībām. Bet tagad visi lidojam uz spā. Rodis, gatavs spā? Jā. Pilnīgi gatavs? Jā. Jāuzēd vēl odziņas. Pēdējās odziņas. Galvenais būtu. Pat jāņogas ir. Grib jāņogas? Un zemenīt vienu atstā. Garšīgi un skābi. Nu, ko aiziet apstīties, kāds ir otrais spā. Otro dienu pēc kārts jau uz spā. Šeit ir ļoti daudz cilvēku, tāpēc, ka mēs tagad nefilmēsim. Bet mēs noteikti jums parādīsim šo spā, mēs rītā no rīta nāksim uz 9:00 un parādīsim, kā tu visi izskatās, jo tad mēs būsim atkal veselu stundu, tikai vieni paši. Mēs četri pa visu spā varēsim gan pa džakūzi, gan pa baseinu, bet teikšu tā, ka ir diezgan lielāks un diezgan iespaidīgāk šī spā nekā bijām vakardienas viesnīcā. Bet nu, arī tur romantiski forši ir pavadīt savu brīvo laiku. Tad mēs sēžam saunās, bērni peldās pa baseiniem un vienkārši baudam laiku. Bija Laura atnākusi ciemos ar Mārtiņu. Pasēdējām, papļāpājām par nākotnes plāniem. Un tagad mēs braucam, neticēsiet, braucam uz tām pašām vakariņām, kur vakar. Tikai uz citu restorānu. Uz citu restorānu, bet izrādās ēdiens ir pilnīgi tas pats, kas vakar, jo Velton, abas divas ir Velton viesnīcas. Otrais piegājiens. Parasti ēdam vienu un to pašu ēdienu, tikai pēc kādām jubilejām, kad ir palicis kaut kas pāri. Bet tagad sanāk akala, ēdam to pašu zupu, ko ēdām vakara.
Atceramies, ka viņa bija diezgan asa, pikanta, tagad skatīsimies, kāda būs šajā viesnīcā viņa sanākusi. Roti arī īstenībā tas pats ēdiens, kas vakar. Roti pagriez pret mani. Viens un tas pats ēdiens mums ir tāpēc, ka mums abās viesnīcās ir iekļautas trīs kārtu vakariņas. Un izrādās abās viesnīcās ir viens un tas pats šefpavārs un viens un tas pats piedāvājums. Tāpēc tā sanāk, ka mums divas vakaras pēc kārtas ir vienādas vakariņas. Jā, man arī tas pats ir. Labrīt no rītā, tīko mēs pabeidzām ballēties, tusēties pa spa, bijām tiešām vieni paši, kā jau jums solīju, tūlītām arī parādīšu, kā šis spa izskatās. Esam bijuši brokstīs. Mēs pirms nodžumpījām pa baseiniem, izrakojāmies šeit pa spa zonu un tagad ejam augšā taisīties un iesim uz brokstī. Oh, Susanna, don't cry for me. We had some good years, so let me be. The world goes on, I sang my song. My own true love for you to see. Oh, Susanna, don't you cry. Hold the tears back and dry your eyes. Esam veiksmīgi aizvadījuši divas dienas un divas naktis Rīgā dažādās viesnīcās, izmēģinājuši dažādu spā. Bērni ir iztrakojušies pa baseiniem, pa spa, Rodis pat guļ. Rodī! Esam arī īstenībā laicīgi apakaļ Dobelē, jo mēs esam nenorīgas, nenopilsētas. Bērniem jāstrādā, viņiem jāiet ārā, jāskalda malka, ir jāzāģē, jāpļauj zāli, jākrāj lapas. Ir vēl palikuši dažas dienas brīvlaika, tāpēc esam atgriežušies mājās, lai bērni var arī kaut ko palasīt, pamācīties. Bet mums šīs divas dienas viesnīcās patika, un ja nekur tālu mēs necerojam uz ārzemēm, tad īstenībā te patām 60 km no Dobeles Rīgas centrā ir fantastiskas viesnīcas, kurās var palikt ar bērniem atpūsties, aizbraukt uz kādiem atpūtas parkiem turpat Rīgā. Ja paliek ilgāk, var arī aiziet uz kīno un vēl kaut ko šo to sadarīt. Pats galvenais, ka bērni ir apmierināti. Patika jums? Jā. Bija viss kārtībā? Tā kā atpūšaties, esiet priecīgi, baudiet brīvdienas, baudiet foršo rudeni. Iebraucam Dobelē un sāk saulīt spīdēt. No. Pareizā pilsētā dzīvojam. Īstajā pilsētā dzīvojam. Dobeles skaitās viena no saulainākajām pilsētām, vai pat saulainākā. Tā kā neko baudiet dzīvi un esiet priecīgi, laimīgi. Čau visiem!